Šis ir pieci. Muzikālā pēcpusdienas sākas, un šodien pie mums The Citizens, kuru sastāvā ir vispirms pieteikšu. Jānis Petersons, Reinis Višķeris, Roberts Veits, Rihards Klūga un Krišjānis Auziņš. Sveiki, puiši! Čau, Marta! Čau! Kas tad mums tie runātāji šodien sarunā būs? Iespējams, ka Jānis un Krišjānis. Lai klausītāji zina, kuri tad stāstīs. Nu, es redzu, ka, piemēram, draugos var tīri labi atrast jūsu biogrāfiju un visu izlasīt, tā kā jau labu laiciņu jūs darbojaties. Droši vien no pašiem sākumiem es nesākšu, nelūkšu jums stāstīt visu, kas ir noticis, bet jau 6 gadus. Jā, pastāv. Tagad ir 6. gads, tā ir taisnība. Kas tad būtu tas, kas līdz šim ir paveikts? Tad lielos vilcienos, kas ir galvenais un kur šobrīd atrodas grupa The Citizens? Tātad pirmkārt, Krišjāns ir iemācījies spēlēt bungas. Oh, bravo! Tas ir lielis. Kaut cik. Labi. Otrkārt, mēs esam spēlējuši visādos ļoti foršos pasākumos. Piemēram, pagājušā gada pozitīvs, mēs to laikam pieminam visu laiku, bet tas viens no mums labākajiem piedzīvojumiem. Piemēram, mēs esam arī šeit šodien, kas tā kā ir arī ļoti labi. Un jā, viss kaut kas ir noticis šo 6 gadu laikā. Esam ieguši daudz jaunas draugus, tieši muzikāli. Esat arī kāds pazaudējuši? Palazījām, bet nē. Jā, ne, īstenu esam, bet par es tiem lasīju, varbūt viena... nerunāsim. Nu labi. Par tiem nerunāsim. Kā jūs raksturot savu mūziku? Nu, tehniski mēs laikam, ka esam skaitās sintroks, bet reāli tas ir... Vienkārši tāds roks, kurš ir tāds uz balādīgo pusi, bet tā īpašā lieta ir to, ka ir tāds bluzīgs vokāls un attiecīgi sintezātori diezgan daudz un visādas elektronikas klāt un tādas maģiskas space stuff. Kādi būtu tie ārzemju mākslinieki, no kuriem jūs iedvesmojaties? Mēs tikai cenšamies nevienu nekopēt, bet es domāju, ka katram tā pats sanāk. Ellie Goulding. Jā, Ellie Goulding totāli. Nu, nē. Es uz brīdi apjuku. Tas normāli. Nav nevainas Ellie Goulding, es tāpēc citu nebraucu. Mums patīk pozitīvs. Pozitīvs, jā. Nu jā. Protams, ir svarīgi ne tikai labi izklausīties ierakstos, bet arī dzīvē. To, protams, jūs mums vēl parādīsiet pēc maz brīža, bet vispirms par tiem ierakstiem. Vai kaut kur cilvēki var klausīties arī jūsu mūziku mājās un darbā un tā? Ir tā, ka var, jā. Facebookā ir atrodami dažādi linki un arī YouTubeā mēs esam atrodami SoundCloudā vēl visos tajos parastajos portālos, bet mums ir ļoti labas ziņas, kuras mums tagad briest uz oktobrī. Mēs esam beidzot nobrieduši 6 gadu laikā, mēs esam beidzot nobrieduši ierakstīt albumu, pie kā mēs šobrīd ļoti kārtīgi strādājam, un tad būs nu visur varēsiet tramvajā arī klausīties, ja vēlēsieties. Ļoti labi, un kā ar dzīvajām uzstāšanām šajā vasarā? Kaut kas ir ieplānots? Šajā vasarā, jā, ir tā, ka mēs tagad tiešām strādājam pie tā albuma, mums bija daži piedāvājumi, bet kaut kā ir tāds mērķis likums un sakrīt viss kopā, tad šo vasaru mēs esam sev tādu pašu arī pauzīti paņēmuši, varbūt nedaudz vairāk. Pagājušā vasara bija ļoti pārpildīta ar visu kaut ko. Tāpēc, un tagad galvenais uzstādījums ir ierakstīt albumu. Vai ierakstīt lielisku albumu. Vai ir jau kādas spekulācijas par un ap albumu nosaukumu? Spekulācijas ir arī gandrīz gatavs jau albuma vāciņš būs ļoti skaists, tur ir fazāns, kurš ir iekšā cilvēka prātā, un cilvēka galva ir sagriezta uz pusēm, labi, nav būtiski, diezgan interesanti izskatās, bet albuma nosaukums ir skaidrs, un tas būs Concrete Dreams, jeb betona sapņi latviski. Nav saistīts Latvijas ceļiem. vai viss, ko jūs dziedat, ir angliski? Jā. Es pat neteiktu, ka tā ir kaut kāda slikta lieta vai laba lieta, vienkārši man personīgi ir vienkāršāk tā izteikties. Tātad tu, Jānis, ir tātad tas, kurš raksta mūziku? Es vairāk rakstu vārdus mūziku, mēs tikai cenšamies visi kopā. Skaidrs. Kas būs tas, ko mēs šodien dzirdēsim? Kuras būs tās divas dziesmas, kuras mēs noteikti šodien dzirdēsim? Noteikti šodien dzirdēsiet Cigarette Blues, kas ir tāda mūsu mierīgākā balāde. Cik nu mierīgi, jā. Jā, un Holding On no mūsu puses arī skanēs šodien. Nu labi, un tad skatīsimies, vai sauks uz bis. Kā būs, ar to trešo. Jūs varat iekārtoties pie saviem dziedamajiem un spēlējamajiem mikrofoniem, bet klausītāji, es jūs aicinu izteikties par to, kā jums patīk tas, ko jūs dzirdat un ko jūs varbūt vēl vēlaties pušiem pajautāt. 20205500 un es ceru, ka The Citizens ir jau gatavi sākt mūs iepriecināt. Drinking now my own rest.
Paldies! Paldies jums un gaidām arī nākamo dziesmu. Ko nākamā dziesma ir tāda lēnāka no mūsu puses. Sigrid Blues. Tur cits sveiciens visiem maniem kolēģiem, kuriem šodien mani palaidu šajien. Jā, pa vidām paspējam pasveicināties arī. Labi. Say there is nothing much that I wouldn't give just for a touch to see how it feels. So many roads have been walked from a little hill, and it seems I can't get enough from the things in my head. Cigarette bombs burning out, and so am I. So did I, and I don't think that we should be sacrificing to you. I think we should go and fight against the fear. So there is nothing much that I wouldn't give just for pēcpusdienas sanāca bez muzikālās, bet puiši palieciet, kur jūs esat, vēl noteikti trešo dziesmu paklausīsimies. Un laba ziņa tāda, ka mums ir atnākusi izziņa, kur saka, tik laba dzīvā performance, jums ir jauna fane, paraksts Laura. Tā kā rādiet, nu, kas jums vēl ir līdz paķēries.
Mēs jau varam arī vairāk stundu spēlēt. Nē, nevarat. Bet vienu vēl, vienu gan. Pēcpusdienā. Nu, Rēma muzikālā pēcpusdiena. Jāni panāca vēl drusciņā parunāties. Mums vēl viens jautājums ir. Patiesībā mums ir vēl arī kāds uzdevums, jo mums ir jāpasveicina dāvis raksts novēlēt manam tētim Andrim laimīgu ceļu uz mājām. Tad ir jānovēl tas. Un vēl kāds klausītājs mums ir galīgi apslims. 39.1 temperatūra šādā skaistā laikā. Dienīgi. Tā kā vēlam veseļošanos. Un man radās jautājums, jo visi vaini jūs esat netīšām saskaņojušies. Četri no jums ar zilām žaketēm. Un jums ir vienkārši tas zanācis, vai arī jūs esat visi saskaņojušies un viens atkritējis zilā. pilnīgi citas krāsas zilā krekliņā. Kā tu tur bija ar to dreskotu šodien? Tā ir viena no mūsu firmas zīmēm. Mums bija tā, ka mums bija aizdomā kaut kas, ar ko mēs varētu atšķirt. Un sākotnēji tā noteikti nebija mūzika, tagad mēs cenšamies arī muzikāli to darīt, bet mums visiem ir zils žakets un starp citu mums šobrīd no Norvēģijas nu nāk vēl jauni tādi lieli zili uzvalki, bet būs, nē, nopietni, ir baigi labi, tā ir viena no labākajām lietām, kur mēs sav izdomājuši līdz šim. Labi, bet kāpēc tur stāv viens noskums Tirkijas krāsas rekliņā? Sasmērējās žaketu? Nu jā, ir tā to, ka mums viena žaka, tāpēc mēs arī esam pasūtījuši jaudas, tāpēc jau viena žaketa ielikās izmazgāties ar melnām biksēm kopā un rezultātā iznāca ārā tāda pelēcīga melna gan zila. Un tad jā. nevajag apvainoties, man vienkārši interesēja, kas un kā. Un šo atšķirību klausītāji varēs arī novērtēt mūsu Instagram kontā, uztaisīsim noteikti bildi. Bet viss ir labi, paldies, ka atnācāt, paldies, ka uzstājāties. Un lai labi rakstās jaunais albums. Paldies. Tā. 5 LV.